Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī, cienījumie radioklausītāji, priecājamies, ka atkal varam būt kopā raidījumā, kas ir cilvēks. Šodien pirms mēs turpināsim mūsu ciklu un domāt par sinkrētismu un domāt par to, kas ko iespaido. Un atcerieties, pagājušajā raidījumā mēs domājām par to, kā svētums iespaido, jeb kā nešķīstība iespaido, par to noteikti turpināsim šajā raidījumā. Es vēlos jums dalīt līdz, cienījamie radioklausītāji, kādas jaunas izmaiņas. Jeb jaunas virzienas, ko tas kungs ir mums kopā ar Juri licis darīt. Un arī es teikšu tā, brīnišķīgā kārtā visu ir kārtojis, ka tas jau varēs notikties. Un kas tad var notikt? Savā veidā paldies, Juri, tev, ka ar tavu uzticīgo kalpošanu šo te gadu garumā. Katru piekdienu mēs esam varējuši tik daudz domāt par cilvēku. Un, protams, ir arī kāds nākošais solis. Un tas ir tieši katram cilvēkam ir kāds īpašs jautājums. Un es atceros, ka kādu pusgadu atpakaļ mēs runājām ar Juri par tādu iespēju, ka vajadzētu atvērt, jeb uzsākt, nosauksim tā, teoloģiskās un pastorālās kalpošanas daļu, jeb virzienu. Un šodien man ir prieks par to, ka viss ir sakārtots tīri tehniski. Un jau šodien pēc raidījuma, sākot no 14:00, jums būs iespējams piezvanīt šeit uz Latvijas Kristīgo radio, jo šeit arī Juris būs pie telefona, speciāla telefona, kur jūs varēsiet zvanīt un jautāt savus jautājumus, jeb pastāstīt varbūt savus problēmas, kopīgi lūgt. Un droši paņemiet papīru, zīmuli, rakstāmo, un es jums pateikšu arī telefonu numuru, pa kuru jūs varēsiet zvanīt. Bet pirms es to saku, Juri nedaudz dod tādu plašāku ieskatu. Pareizi ir teoloģiskā un pastorālā kalpošana, jeb teoloģiskā un pastorālā palīdzības sniegšana. Ko tas nozīmē? Varbūt vispirms teoloģiskais. Ko tas nozīmē? Ir tehniski runājot teos un logos, ir faktiski divi pavisam labi vārdi. Ir dievs un vārds, dieva vārds. Bet tā dzīvē ir nācies, kad teoloģisks ir sasaistīts bieži vien ar kaut ko tādu abstraktu un akadēmisku. Bet mēs tā nedomājam, ka tam tā jābūt. Runa ir par Dievu vārdu, par ticību, par ticības atziņu, par ticības izpratni, dzīvē, par biblisko atziņu. To mēs ar tad saucam par teoloģisko. Un par pastorālo runājot, runa ir par ganu. Te ir domāts gans, kas ir grieķu vārdā sauks par poimēnu, un poimēniskā kalpošana, jeb pastorālā kalpošana saistās ar kristīgo padomdošanu dzīves jautājumos. Ja, kā bieži rodās jautājumi, kā man kā kristietim dzīvot šai pasaulē, un kā es tieku galā ar vieno, ar otru, ar trešo jautājumu savā dzīvē. Dzīvē ir praktiski jau gan teoloģiskie, gan pastorālie jautājumi ir kopā risināmi. Jo nav tā atdalīti. Jo, labi, ja zem pastorālā jautājuma mēs varam likt, piemēram, attiecības cilvēku starpā. Jeb attiecības man ar Dievu un grēku jautājums. Tad
tas arī ir cieši saistīts ar teoloģisko jautājumu. Tev pilnīgi taisnība, un tas ir kādreiz tā vienmēr, faktiski vienmēr tas tā ir bijis kopš sendienām, bet pēdējā varbūt laiki ir nu, mēģinājuši nodalīt, un tad ir mūsu laikos tā lielākā uzticība tiek veltīta psiho, tātad tas psiho nodalās no gara, un mēģina ieņemt savu pilnīgi autonomu tādu pozīciju. Un tāpēc tas tā ir vairāk atdalījies, it kā atdalījies, tā ir tāda laulība šķiršana, bet nu, pilnīgi nepareizi un aplam. Jā, būtībā ticības jautājumu un dzīves garīgo problēmu un vēselisku un ķermenisko problēmu risināšanu. Tā viss ir kopā, tas viens vai savam. Tā tad, telefona numurs, uz kuru jūs varat zvanīt, un jums atbildēs Juris Doveiko. Telefona numurs ir 67 287 118. 118 ir ļoti viegli atcerēties, tas ir izziņu telefons. Pa priekšu jums tad ir, tad vēlreiz es atgādināšu, 67 287. Praktiski jums ir jāatcerās šie pieci cipariņi, un pēc tam tas 118, tas kā palīdzības numurs. 67 287 118. Un laiki, kuros jūs lūdzu šobrīd varat zvanīt, noteikti, ja tas būs nepieciešams, mēs skatīsimies arī vēl vairāk stundas dosim. Šobrīd katru ceturtdienu, sākot no pulksten 11 līdz pulksten 4 dienā. Katru ceturtdienu no pulksten 11 līdz 4. Un, kā jau sacīju, arī piektdienās pēc raidījuma no pulksten 2 līdz pulksten 5. Droši zvaniet, Juris ir gatavs atbildēt, un arī pats galvenais kopīgi lūgt Dievu, un pats galvenais ir rast šo tuvināšanos tam kungam, jo visdažādākie jautājumi, ja visdažādākās situācijas dzīvē, ir aizvedušas prom no tā kunga. Un tāpēc ir problēmas gan pastorālajā jautājumā, gan tīri arī teoloģiskajā. Ticības jautājumos. Jā. Un tad vēl kāds interesants jaunums. Arī par to bijām runājuši ar Juri jau iepriekš, un tas kungs brīnišķīgi ir vadījis un kārtojis, un es to saku ne tādēļ, lai šeit, nu, tas kungs. Bet pat tiešām, miļie radioklausītāji un skatītāji, mums ar Juri tas ir brīnums. Par to, ka pat tiešām Dievs to visu kārto, un ka mēs uzsāksim arī jaunu savā veidā kalpošanas darbu, arī pie Kristīgā radio. Un brauksim pie jums, tur, kur jūs esat, Latvijā, un ar visdažādākajiem jautājumiem un arī ar lekcijām. Es domāju, tas vārds lekcija man nepatīk. Tās vienkārši būs brīnišķīgas sarunas, bet arī atbildes. Un pats galvenais, tās būs kopīgas mūsu lūkšanas, kur mēs kopīgi lūksim, un es esmu pārliecināts par Dievu garu klātnību. Un pirmais jau šāds uzaicinājums un mūsu viesošanās būs Kandavas evaņģeliski luteriskajā baznīcā. Kandavas evaņģeliski luteriskajā baznīcā šo trešdienu, pareizāk sakot, nu, nākošā trešdiena, nākošās nedēļas trešdienā, pulksten 7:00 vakarā. Nu, šeit gan, es nezinu, jāsaka, laikam ir šī piebilde, ka tiek aicināti vīri.
jo tēma būs vīru, jeb vīra loma bibliskā skatījumā. Kādam ir jābūt vīrietim, un kāds tad varbūt kādu dievs grib redzēt šodien vīru pēc tā, ko dievs ir sacījis savā vārdā. Tātad vēlreiz atkārtošu nākošu trešdienu, nākamajā nedēļā trešdienu, pulksten 7:00 vakarā Kandavas evaņģeliski luteriskajā baznīcā. Ir plānots, ka mēs būsim draudzes namā, tas turpat blakus ir, ja būs ļoti, ļoti daudz cilvēku, tad mēs arī iesim blakus lielajā zālē. Bet es domāju, tā būs interesanta tikšanās un pāri visam arī tie, kuri nevar tikt. Es gribētu lūgt aizlūdziet par šo jauno arī savu veidu kalpošanu un darbu, kuru uzsāksim. Un mēs priecājamies par to. Cik Dievs ir brīnišķīgs. Ja mēs paļaujamies uz to kungu, tad Dievs ir tas, kas atver durvis, un mēs spējam tikai pateikties tam kungam, Dievs, mēs gribam tava gara vadībā. Un šeit, mīļie radioklausītāji un arī skatītāji, tas nav, ka mēs kādu papildus darbu tagad meklējam. Darbu Jurim. Jurim ir ļoti daudz darba. Man pašam ir ļoti daudz darba. Bet tas ir brīnišķīgi atsaukties uz mūsu kunga aicinājumu. Un ziniet, tas ir interesanti. Tad, kad Dievs liek vispirms domās, nu man tas ir domās, es nezinu, varbūt tev, Juri, ir sirdī vienalga. Bet tad, kad svētais gars saka to, un tad pirmajā momentā, nu ir jau diezgan pietiekoši jau darbu un raidījumu un viss pārējais. Un ko kungs vēl tādu? Bet kad tu atsaucies, un tad, kungs, ja tas ir tavs prāts, tad lai tas tā notiek. Un tad tu brīnies, ka tas kungs faktiski jau sagatavo ceļu. Nav mums pašiem tur jāgatavo, tas kungs saka, ej un dari. Un šodien es esmu pārliecināts, ir vajadzīgi gan šī teoloģiski pastorālā padomdošana, jeb kalpošana, jeb. Jo ļoti daudziem ir jautājumi, kurus nav kam uzdot. Un šeit jūs varat droši zvanīt, jautāt un kopīgi Dievu lūgt. Te nekādā gadījumā nebūs tie, kas domā uz kādu psihoterapeitisko un analītisko un vēl kādu pilnīgi nē. Es to uzreiz varu sacīt, jo šeit ir, ja jūs esat uz mieru, nākt salīdzināties ar Dievu, tad zvaniet. Jo Juris jums neko citu neteiks, kā vienīgi redz, kur atversim Dievu vārdu, kur tad mēs šobrīd esam un kur tas kungs gribētu redzēt tevi šodien, jeb varbūt jāpaiet ar kādu soļu, jeb gadi pat atpakaļ, kur kaut kur ir aiziets sāņus, tīri nemanot. Tīri nemanot ir kaut kas sākts lasīt, kaut kas ir sākts interesēties, un ticiet man, Jurim ir fantastiska pieredze arī ar lasīšanu, arī ar visāda veida, gan garīgā, gan teoloģiskā pieredze, un Jurim ir ko sacīt, un kādā veidā Dieva gars, es esmu pārliecināts, vadīs, Un palīdzēs. Bet šodienas tēma. Jā, paldies par šiem vārdiem. Mēs palikām pie ļoti vērtīgas un svarīgas atziņas pagājušā raidījumā. Nepaspējām viņu izvērst, un izvērsums nedaudz vēl prasās. Un esam aizvien vēl tajā tēmā, kur mēs runājam par garīgo
laulības pārkāpšanu pēc būtības, jā, tātad ne fizisko, bet garīgo. Un, kā mēs zinām, Bībelē ir daudz kas, ko teikt. Un nav viss tik vienkārši, kā kādreiz farizēji domāja, ka ja viņš nedara burtiski kaut ko tādu fizisku, tad ar viņu viss ir kārtībā. Ir vēl daudz kas cits, ko Dievs grib mūsu dvēselē redzēt un kā viņš grib mūs svētot un nolikt uz stingru pamatu. Un te mēs runājām no Hagaja grāmatas par tādu principu, ka te bija no otrās nodaļas, 12. Jā, tātad ir problēma, kas parādījās Izraēla tautā, ko viņi nebija pamanījuši. Viņi pārvarēja vienu problēmu, tā bija egoistiska dzīve, domāt par savu namu, nedomāt par Dievu namu, bet tad viņi to saprata, bet tūlīt pat nākamā problēma. Nākamā bija tā, ka viņa upuri bija, viņa pienesumi bija nešķīsti, Dieva acīs viņa kalpošana nebija tīra. Viņa bet nesa upurus, bet viņi kalpoja, un viņi domāja, ka ir svēti šie upuri. Viņi domāja, viņi bija pārliecināti, un pravietis Dievs caur pravietu liek savu pirkstu uz šīs problēmas. Un tas notiek tādā īpatnējā veidā, ka Hagais tiek vests pie priesteriem, tie ir eksperti rituāla likumā. Tas ir aizvien runa vēl par rituāla likumu, un tad tur bija jādod atbildes, kā tad būs ar to svētīto gaļu, ko nes svārku sterbelē, tā ir gaļa no altāra, ja? Viņi svētī šo cilvēku, kas nes, bet vai viņa svētīs automātiski visu pārējo, kam tas cilvēks pieskārsies, nepārējai barībai un tā tālāk. Un atbildi bija nē. No otras puses, kas būs tad, ja kāds būs pieskāries mironiem, un tā ir tā tautas problēma. Viņi pieskarās miroņiem. Tā tiešā vai pārnestā nozīmē visam tam, kas Dievam nepatīk. Un tad kas būs? Un tad tā atbilde ir tāda, ka bet ja kāds kļūtu nešķīsts no miroņa un pēc tam pieskārtos kādai no šīm lietām, vai pēdējās kļūtu nešķīsts, un priesteri atbildēja un teica, tiešām tā staptu nešķīsts. Es ir tāda īpatnēja lieta, ar ko es neesmu daudz par to dzirdējis sludinām. Bet tā man uzrunā. Un, kad savā ziņā svētums, tīrība, veselība garīgā ir trauslāka, nekā viņa nav tik lipīga. Viņa nav lipīga. Kur pretim nešķīstais ar mironu apgānītais cilvēks, viņš visam, kam viņš pieskarās, viņš inficē. Un te tagad mazliet, ja mēs tā nodalam nost tos urā saucienus, varbūt, un tās pierastās klišējas par to, jā, paties, tas, kas ir mūsos, ir lielāks par to, kas pasaulē, un tā, tas ir pierasts mums. Bet ir vēl arī tā uzmanība, ko prasa Dieva vārds, tā saudzība pret to dievišķo dzīvību, kā māte saudzē savu auguli, kas viņā ir, ar ko viņa ir stāvoklī. Un viņa nevar visu ēst, nevar dzert, nevar visu darīt, kas ienāk prātā. Ja? Ir limiti, ir nopietnība. Tā ir arī tās rūpes par Dieva dzīvību un svētumu mūsos. Un tāpēc tas rosina mūs uz pārdomām. Jā, kam mēs pieskaramies? Tur ir tā atsauca to tēmu, ko mēs sākam. Jā. Nepieskarties nešķīstam. Bet neiesim tālāk, jo es tomēr gribētu vairāk, ka mēs detalizētāk arī paskatāmies tīri praktiski, ko tas nozīmē. Jā. Jo reiz ir tāds priekšstats. Man pietiek, es aizēju uz baznīcu, es tur esmu pasēdējis, vēl kaut ko izdarījis, viss vienalga kādus rituālus. Un tāpēc, ka jau tas viss iespaido mani, es tad jau jūtos labi. Un es jau esmu jau svēts, bez maz vai svēto vidū bijis. Piedod paspiedas mācītājiem roku. Svētu pienākumu izpildījis, svētā vietā pasēdējis. Pasēdējis, jā.
Jeb vēl varbūt nobučojis mācītājiem roki vienalga. Un jau lūk, jau man tas svētums nāk ir iešķirts. Bet patiesībā tas ir ļoti, ļoti mānīgi, jeb ļoti viltīgi. Tevī nav šis svētums. Tur ir jādomā, tas ir kaut kas ar pagānisko domāšanu vēl piedevām saistīts. Un Dievs tas kungs vēlas atradināt cilvēks no šādas domāšanas Bībelē, no šādas pieejas, ka kaut kādu lietiņu, paņemsim kādu amuletiņu, viņš tevi iekārsim, un tad viņš mūs tā kā svētīs, tas tā kā svētums nodosies. Nu, papriekš tu amuletiņu aiznes pie mācītāja, viņš tad svētī, ja viņš tur vēl kaut ko izdara, paslapina, ja vienalga, un tāpēc tam, nu, es viņu nēsāju, un es tad esmu svēts. Es esmu pats tam gājis cauri, esmu maldies arī šai jomā. Tu esi nesājis? Es nesājis daudz ko, bet es esmu sapratis, ka tā var ar tādu, kā saka, tādu pieeju var slēpties, slēpt savu negarīgo pasaulīgo dzīvi un apstādīt savu riņķi ar svētām lietām. Un faktiski, ar ko spēlēt paslēpes? Nu, ar Dievu nepaslēpes. Varbūt ar sevi pašu ar paslēpes paspēlēt un kādu brīdi. Bet Dievs vēlas atradināt. Un pirmo vietu, kur es redzu, kā viņš atradina no šādas domāšanas, tā ir Zamuēla grāmatā. Izraels nebija pareizās attiecībās ar Dievu, un proti, grēkojas viņš bija ar visu Ēļa namu un Ēlis, ar dēliem saviem, tur daudz nekārtības, bet filistieši cīņās ar filistiešiem, viņiem neveicās, un filistieši viņus sakāva, un tad mēs pirmā Zamuēla grāmatā lasam, kādēļ tas kungs šodien ir ļāvis filistiešiem mūs sakaut. Un tad viņiem ienāk prātā doma. Tāpatās, kā to dara tās tautas, kur starpā viņi dzīvo. Filistieši arī, iespējams, ņēma savu Dagonu un savus standartus un savus izkārtnes un gāja cīņā ar savu Dievu. Viņi uzvarēja. Un tagad saka, ņemsim mēs arī, ņemsim tā kunga šķirstu, un lai tas iet mūsu vidū mums līdz, un lai izglābi mūs no mūsu ienaidnieku rokas. Kurš tad būtu vēl vislabākais glābējs, kā ne kungs Dievs, un viņa šķirsts ir tiešām varens spēkā, mēs jau to zinām no citiem piemēriem, ka pieskārās nejauši viens cilvēks un nomira, un tāpat Dāvida attieksme bija ļoti, ļoti pozitīva, mēs redzam, kā viņš dejoja šī šķirsta priekšā, tad šķirsta nav kaut kas tāds, vienkārši tas ir, tas tiešām Dieva atribūts, bet notiek negaidītais, no vienas puses tad viņi tad šķirsts ieiet nometnē, un Izraels saceļ lielu gaviļu troks, un tā kā pat zeme drebē. Nu ir urā, nu ir uzvara. Mēs esam kaut kā nogarantējuši sev to uzvaru, Bet notiek tas pretējais, un viņi tiek sakauti, Un Dieva šķirsts tiek atņemts, un Te mēs redzam to jau pirmo piemēru, varbūt tādu ļoti zīmīgu piemēru, ka Dievs atradina mūs no tādas pagāniskas domāšanas. Respektīvi paļauties uz kādām svētām lietām. Ka svētums... Pat paskaties, svēta lieta ir šķirsts, Dieva tautai tā ir svēta lieta, jo tajā šķirstā mājoja tas kungs. Dieva klātbūtne mājoja, un tad viņi gribēja nogarantēt sev šo Dieva klātbūtni, nogarantēt, bet redziet, tas neiet tādā mehāniskā veidā cauri, nevar. Bet tagad praktiski lūdzu. Tu zini, ir modē, un varbūt tagad ir mazinājies iesvētīt, sākot ar karogu kātu, un beidzot ar māju, beidzot pasaules mašīnu. Man vēl ir kāda internetā, es redzēju fotogrāfiju, kur viens tāds riktīgi dušīgs mācītājs piegājis klāt pie jaunas mašīnas, iesvētīt, un nevis tā pa virsu,
bet atvērts priekšējais kapots, vāks vaļā, kur iekšā motors. Tur man patīk stāv arī īpašnieks, tikpat dušīgs, un tagad viņu tur iesvēt, visu tās svētdarbības darīt. Labi, dzīvoklis iesvēt, un tad, ko šeit liek arī dažādas atribūtikas, nu, nama svētībai, jeb nama drošības uzturēšanai un vēl un vēl. Tu pats zini, pārdodās veikalos arī pat kristīgajos. Okay. Protams, nē, nu, ja mēs to pozitīvo šeit gribam tomēr saskatīt, nu labi, es saprotu, pēc Bībeles ir visas lietas tiek šķīstītas kā ar Dieva lūkšanu, jā, tas ir tāda ēdienas atiek šķīstīts ar Dieva lūkšanu, saka, ja? Tā kā mums tas pilnīgi vienalga, kas tur, kur viņš tur ir nopirkts, kādā tirgū un kas, bet mēs lūdzam Dievu, pateicamies Tēvam debesīs un mēs svētījam un tas ēdienas ir svētīts ar Dievu vārdu un ar lūkšanu. Tā tur ir tā formula, Dievu vārds un lūkšana. Es saprotu, kad lietas, kuras man ir, jeb kuras grib, lai labi kalpo, jeb kur es dzīvoju, es gribu, lai tas ir svētīts. Un tādā nozīmē es varu lūgt Dievu un gādāt arī par to, lai es, kas tur dzīvoju, arī negrēkoju un nododu to Dievam. Tāpat kā es savu ķermeni varu nodot Dievam, jā, tā es arī varu nodot lietas. Te ir tas jautājums, kas tad tev svētī šīs lietas? Protams, kungs svētī, bet ja tu pats neeji Dieva ceļus un tu tikai atsauc, svētī man šo te televizoru, svētī man šito mašīnī, svētī manas kurpes, lai viņš nenodils, svētī man uzvalk, lai viņš nenodils, svētī man to, a pats piedod vālē pa labu, pa kreisi. Tā ir tā pagāniskā domāšana, ka mēs gribam kalpināt priekšmetus un lietas un pat Dievu. Vienkārši sev, savam egoismam pa labu, kā arī tie izraelieši gribēja uzvarēt karā, vai tad tas nav labi, ja uzvarēt tos filistiešus neapgraizītos. Un Dievam būs gods, pēc kur viņš gāja pa priekšu. Un kas tad tagad sanāk? Bet tad paskaties pretējo, tagad tu esi nosvētījis ar vissvētākajiem ūdeņiem, ja beļām, ja vēl nezinu, ko to mašīnu. Un tagad tā mašīna cieš katastrofā. Ko nu? Tad faktiski iznāk Dievs. Kā tad tā? Dzīvoklis, jeb vēl, ko nu katrs ir svētījis. Apjukums ļoti liels iestājās. Un tāds zini, kas, kur piestājās Sātans? Nu, Dievs, tur viņu svētītā kunga vārdā, un redz, viņš nemaz tev nesargāja. Apriekš, kam tu viņam nebija kalpo? Nebija pārāk svētīts, kaut kas varbūt vēl svētīgāks. Nu, nebija pareizā konfesija svētījusi. Jā, un tā ir tā aplamā pieeja, ka mēs gribam nogarantēt šo Dievu svētību mehāniski, bet Dievam ir prioritātes. Protams, ka uzvarēt filistiešus ir labi un pareizi, bet Dievam ir prioritātes. Un kas viņa prioritāte? Tā, lai viņa tauta staigā viņa ceļus, lai viņa ir izlīdzinājusies, lai viņa ir svētīta. Un tad būs uzvara. Un tad jau mēs redzam, kas notika, tad, kad viņi nožēloja grēkus. Un tad, jā, tad Dievs tricināja zemi, un tad viņš nevis cilvēks tricināja zemi ar savām formulām un ar saviem izsaucieniem. Tad Dievs darīja savu darbu, jā, bet tās bija viņa prioritātes. Un vēl viena klasiska vieta, kur mēs varam redzēt Dieva prioritātes. Jeremijas grāmatā 7. Nodaļā ir teikts ļoti skaidri, 4. Pāns, nepaļaujieties uz viltus vārdiem. Kad jums saka, tas ir tā kunga nams, tā kunga nams, tā kunga nams, trīs reizes. Nu, kas tad ir kunga nams? Tā vieta arī, kur ir dzīvo viņa klātnība, kur ir viņš. Teikt, vienīgā vieta ir zemes, tā ir Izraela tauta. Ar manifestētu Dievu klātnību, ar visiem pareiziem rituāliem Dievu kalpošanu. Bet izrādās, ka Dievu tas tā nu, neiespaido, kad tad viņa nams un tas tārējā atribūtika un lūk, tam dēļ jau, kas saka, viņš ir spiests bez mazot, tas Dievs ir spiests tagad Izraēlu svētīt, lai ko viņi darītu, bet redz, te ir tas Dieva nams un nekas jau slikts nevar būt. Un te ir, ko Dievs grib. Tad,
Tad viņš ļaus dzīvot šajā vietā, un tad viņam būs interese, tad viņa prioritāte būs piepildīta. Kad Izraels labos savus ceļus? Vai tad jums bija zakt, nokaut, laulību pārkāpt, nepatiesi zvērēt, kvēpināt Bālam un citiem dieviem? Lūk. Un nesakiet, viņš saka, nostājieties šajā vietā un saka, mēs esam glābti. Un turpināt visas minētās negatīvas. Tā ir tā pagāniskā domāšana, ka neatkarīgi no manas dzīves veida, neatkarīgi no manas dvēseles stāvokļa, mana svētuma Dieva priekšā, kad ir kaut kas tāds, kas vai nu kāda formula, jeb kāda konfesija, jeb kaut kāds nams, jeb kaut kas tāds, kas ir pats pa sevi svētīts, un tad mēs ienesīsim svētīto ūdeni un slacīsim savas mājas, un tad jau tas to svētīs, bet kas tajā mājā notiek, vai ne? Kas tur pa to televizoru, pieņemsim, nāk ārā, ja? Kāda mūzika tur skan, kādas domas tur tiek domots, un vispār, vai tas nams ir tiešām Dievam svētīts, vai viņš kalpot, vai kurps, kā tu teici, ja? Vai manas kājas iet Dievu ceļus, lai kurps arī būtu svētīts, jo svētīgs ir tās kājas, kas nesam ierveist. Tur nenonāk vēl pretējais variants, ka ar to, ka ienāk nāk un vēl svētī, šo namu, kurā notiek visas šīs te negantības. Un pareizi, ko tu saki, mūzika skan sātanam par godu. Bāliem tiek kvēpināts. Bāliem tiek kvēpināts, un bet tai pat laikā jūt to, ka Dieva apsardzību vajadzētu. No tad visam gadījumam dubults neplīst, tad to arī vēl nosvēt. Tas ir tas. Bet vai tur nerodās... Tur jau tad ātrāk var cilvēks sagaidīt ļoti radikāls kaut kādas izmaiņas, jo tas kungs nestāv kopā ar Bāliem. Jo pareizi atceries, ko tu sacīji šo piemēru, kur nolika blakām ienesa Dievu šķirstu. Dagons. Un Dagons krita uz muti. Nu, mīļa, tev tas teļuks kritīs uz muti. Jeb tev tā mūzika saplīsīs, jeb uzsprāks tās tungas. Un ja Dievs ir žēlīgs. Dievs ir žēlīgs. Bet pretējā gadījumā Dieva godība aiziet. Tā ir tā svētuma, tā trausluma lieta, ka Dagona priekšā, redz, tur viņš aizstāv pats sevi. Mm-hmm. Bet ja templī ir salikta Bāli un Aštarts visur, tad ir rakstīts, ka Dieva godība aiziet. Un tā godība, kas ienāca zāla man laikā, kur bija manifestēta godība, vai telti, kad uztaisīja tabernākulu, tur bija tāda godība, ka nevarēja pakalpot nemaz priestē. Mm-hmm. Ja? Bet arī svētais gars aiziet. Ne tā aiziet vispār, bet viņš ir apbēdināts, viņš noiet malā. Tad tas ir nopietns jautājums. Bet cits teiks, nu, bet man mājās tur tajā istabā arī ir bībelīte. Tātad, kādreiz jau lasīju. Jā, tas, šādi tad tagad arī vēl pats. Tas ir tā kā hinduismā ir, jo mēs te par te runājam iepriekšējās reizēs. Hinduismā ir ļoti daudz dievību, un tur ir vieta visam, un pat Jēzum ir vieta. Viņiem nav pretim, kad tikai tu nesaki, ka Jēzus ir vienīgais ceļš patiesību un dzīve, un kad tik tu nekristies Jēzus Kristus vārdā. Bet tā, ja tev ir vēl tas vēl vajadzīgs, tak lūdzu, jā, lūdzu arī to. Mēs neiet cauri. Un varbūt vēl paturpinot šo domu, ir vēl viena tāda vieta, kas mums liek domāt tai virzienā. Ja, piemēram, ir slimi cilvēki telpā. Mm-hmm. Un es ieiešu vesels. Pilnīgi vesels. Vai es ar savu veselību automātiski viņus daru tos slimos arī par veseliem. Ja es tev iedošu citu piemēru. Slimnīcā lieliem burtiem ir uzrakstīts karantīna. Un tu tagad veselais ieeji iekšā, un tas uzraksts novīst, jeb nokrīt. Jā. Viņš taču nenovīst un nenokrīt. Tā karantīna turpinās. Ko nozīmē karantīna? Tas nozīmē epidēmiju. Tas nozīmē... Jā, es vīsties, ļoti, vairies, jā. Es zinu, es ļoti labi atceros. Tad, kad te bija tas cūku mērs, ne, un tad tur vēl bija kaut kāds... Putnu. Putnu, jā, gripa. Putnu gripu un vēl kaut kas.
ka pietika, ja uzšķauda, un man tieši tajā periodā vajadzēja doties uz Ameriku un uz Kanādu. Es ļoti labi atceros, es sapirku, man vēl tagad mājās stāv tās zāles, sapirku pa 24 latiem speciāls zāles, kur ja nu pēkšņi kaut kādi simptomi, tam momentāli 24 stundu laikā viņi ir jāpaņem. Es sapirku tos, tad es sapirku šitās te maskas, elpošanas maskas, jo pa televizoru jau, protams, mēs redzējām visur, kur ir lidosta un kaut kas tam ir, nāk ārā, ir tīpaši japānīši un tie visi ir kārtīgi, viņi visiem maskiņas, maz sejiņas, tikai atstiņas šauras, redzam, vairāk neko. Un tu saproti, man situācija bija smieklīga. Es stāvu un gaidu lidmašīnu lidostā Amerikā, lai lidot uz Kanādu. Un viss tā, nu viss ir tāds satraukts un tāds piesardzīgs, un katrs skatās tikai, kas ir blaksēdētājs, vai viņš nepuņķojās, vai kaut ko. Jā. Un pēkšņi uzreiz viens nošķaudījās tā kārtīgi, liels vīrs. Tev vajadzēja redzēt. Cilvēki pajūkīja. Un momentāli atbrīvojās sēdvietas ap viņu. Piedod, es pats arī aizgāju tā lēnām, pavirzījos pa kreisi. Un te ir tas apstiprinājums, ka mēs apkārt tur pieņemsim, bijām kaut vai 10 un 20 veselie. To vienu šķaudošo mēs nekādīgi nevaram izārstēt, ja padarīt veselu ar savu veselību. Ja nu vienīgi ir kas tāds īpašs dieva aicinājums, uzdevums iet kādā speciālā vidē ar īpašu uzdevumu un nevis, teiksim, tā interesējoties un es noklausīšos tur to patestēšu tavu mikrobi, patestēšu kā tas, bacili. Jā, ne tā vai ne, bet ja dievs īpašs sūt, viņš ir spējīgs, tad brīnums darīt, bet aizliegtā teritorijā iet nedrīkst. Un ja tu gribi cīnīties, tev jācīnās pēc dieva noteikumiem, un arī jāsargās ir. Veselība nedara automātiski vesels, bet slimība ir ļoti, ļoti infekcioza. Un te ir Ezehiela grāmatā 14. nodaļā. Minēta trīs cilvēki, 14. nodaļa, 14. pants. Un ja šie trīs vīri, Noa, Daniels un Ijābs, atrastos tautas vidū, kur ir apgrēkojusies pret Dievu, tā te ir teikts, un atkāpusies. Ja? Un Dievs ir izstieps savu roku un atņēmis krājumus un tā notiek tādas iznīcīgas lietas. Un tad, ja šie trīs vīri atrastos viņu vidū, tad rakstīts, tad tie izglābtu savu taisnīgumu dēļ vienīgi savas dvēseles, saka tas kungs. Bet, zini, šis ir ļoti nopietnas vārds. Es to pašu Ezehiela 14. nodaļu un lasīšu 19. un 20. kas apstiprina tieši to, ko tu sacīji. Jeb, kad es, saka tas kungs, sūtītu mēri šai zemē un izgāstu savas dusmas asinīs pār to un iznīcinātu cilvēkus un lopus un Noā, Daniels un Ijabs atrastos viņu vidū, padomājiet, dēļ Noā tika izglābts. Daniels tika izglābts. Ijabs piedzīvoja un kāda žēlstība tika izglābts. Atrastos viņu vidū tik tiešām, ka es dzīvoju, saka Dievs tas kungs, tie neizglābtu ne dēlus, ne meitas, bet izglābtu ar savu taisnīgumu tikai paši savas dvēseles. Tagad man tev ir ļoti sarežģīts jautājums, un mūsu laiks ir aizsteidzies. Jā. Varbūt to atbildēsim nākošajā raidījumā. Bet atceries, kad notika šī saruna par Sodomas un Gomoras iznīcināšanu. Jā. Un tur, kungs, nu bet ja būtu 100, tu iznīcinātu? Tas kungs saka, nē. Ja tur būtu 50, tu iznīcinātu? Tas kungs saka, nē. Ja tur būtu 10, tad tas kungs saka, nē. Tātad, jautājums ir labs.
Bet atbildi turpatās atrodam tajās nodaļās, jo viss tas notiek pateicoties vienīgai lietai, taisnā vīra aizlūkšanai. Tāpat tās kā Mozus aizlūkšana izglāba Izraēlu no iznīcības, jo Dievs saka, es viņus iznīcināšu. Dievs teica, paēj nost, es iznīcināšu. Un no tevis radīšu jaunu dzimumu, jo viņi ir aizskaitinājuši, un tad iestājās Mozus plaisumā, un viņš saka, nu Dievs, bet vai tad neteiks, un viņš tā argumentē tā, vai tad neteiks, ka tu nevarēji izvest viņus, un tā. Viņš iestājās, Abrahams iestājās par savu brālēnu, un... Bet šeit Noa un Daniels un Ījebs, kāpēc tavuprāt šeit Dievs dod šādu, nu, savā veidā tik skarbu piemēru? Tātad viss tas konteksts runā par to, kad ir jāsargā svētums un katrs cilvēks atbild par to, kā viņš dzīvo Dievu priekšā. Un šādā atkrišanas situācijā es gribēju teikt tos nopietnos vārdus. Nu, ir diena, kad var darīt, un ir nakts, kad vairs nevar darīt nekā. Un tas, tie laika un sezonas ir, mēs nezinām, kad viens vilciens aizbrauc, un kad vairs nav cita. Un kamēr ir laiks, mums ir jāstrādā un jāsargā savus svētumus. Nu, šeit arī ir vēl viens atgādinājums tie, kuri domā, man vecmāmiņa, mans vestētiņš ir dievbīgi vīri, un gan jau es tad arī tas kungs man apžēlos, nu, mīļie, esiet uzmanīgi. Jūs nevarat to teikt. Jūs arī nevarat teikt, nu, mana māte ir dievbīgi, un kas tad, nu, man pašam? Es pats arī tur. Mana mamma ir kalpojis, mans tēvs ir kalpojis. Pagaidz. Ko tu dari? Un lai nav tā, ka mēs, kā saka, uz veco darību balstamies, ne, tas ir Jēzus vārds. Viņš saka, tad arī dienā cilvēki teiks, vai tad tu nebija mūsu vidū, vai tad tu neēdām, nedzērām kopā. Jā, ēšana Jēzus Kristu jau pat par sevi. Jau ir, tu saka, tie 5000 varētu sacīt, klausies, tu mūs pabaroji. Jā, tavs svētums taču ir pietiekošs, un lai tad es neiemantoju jau kaut kādu bonusu priekš sevis. Pie tam viņi, 5000 vīri, baudīja Kristus svētīto maizi un svētītās zivis, kas pavairojās fantastiski vispār. Un 10 aizgāja šķīstīt. Viens atgriezās ar ticību un pateici. Tātad, cienījumie radioklausītāji, paldies tev, Jūri, un cienījumie radioklausītāji, atgādinu, ka tūlīt pēc šīs programmas sākot no 14:00 jūs varat droši zvanīt uz tālruni 67 287 118, un jums uz jūsu jautājumiem gan teoloģiskiem, gan pastorāliem atbildēs Juris Doveiko. Un tas ir iespējams jums zvanīt sākot no 14:00 līdz 15:00 šodien. Bet arī nākošu ceturtdien jūs varat droši zvanīt no 14:00 līdz 16:00. Atcerieties arī tie, kuri dzīvojat tūmā Kandavai. Tātad nākošu trešdien, 7:00 vakarā, mēs būsim Kandavas evaņģeliski luteriskajā baznīcā, un tur domāsim un runāsim, kādam ir jābūt vīram bibliskā skatījumā. Lai Dievs jūs bagātīgi visus svētī. Paldies, kad esat kopā ar mums. Paldies par aizlūkšanām, paldies par ziedojumiem. Lai tā Kunga žēlstība un vadība ir ar jums. Visu labu!